Re! Viss ēters ir te! Pirms nepilnas nedēļas pie klausītājiem nonāca apvienības Mesa jaunākais skaņdarbs, ko vairāk man vajag. Kā atzīst paši mūziķi, tajā viņi izmēģina jaunu sev un neierastu skanējumu. Un šorīt Mesa, tās līderis Gats Irba un ģitārists Pēteris Upelnīks, ir pie mums studijā. Labrīt! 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 Labrīt. Nu, jau drīz mūsu skatēji arī varēs iepazīties ar šo jaunāko veikamu. Kuri vēl nav dzirdējuši? Kuri vēl nav dzirdējuši? Arī panorāmā varēs to dzirdēt vēlreiz. Kā pašiem gandarījums par paveikto darbu? Cik liels tas ieguldījums ir veikts? Nu, jā, esam gandarīti. Ir prieks, ir sajūsma. Nu, nē, ir interesanti, jā, kaut kas, kā jau jūs pieminējāt, kaut kas nebijis. Bišķiņ tas skanējums ir citādāks, savādāks kaut kur, bet visiem patīk. Cik tā dziesma jau ir noskanējusi un skan, un atsauksmes ir ļoti pozitīvas. Kas ir tas citādākais, ko meklējat šajā darbā? Laikam viņa ir kaut kur vienkāršāka, tad vairāk akustiskāka kaut kur. Un tad tas mans izpildījums laikam ir tāds netipisks, varbūt man, nu, jo parasti ir pierasts laikam, kad es tā vairāk vai mazāk konkrēti repoju, tad šeit tā repošana ir vairāk tāda melodiskāka. Jā, tā kā laikam tas. Kas ir tas, kas jums pašiem liek meklēt? Kaut ko mazliet jaunu, kaut kādas nianses, jo skaidrs, nu, ka, ne, protams, katra jauna dziesma nevar teikt, ka varētu iet pa iestaigāto taciņu, kas pārbaudīt, ka visiem patīk, bet kas ir tas, es nezinu, lai pašiem būtu interesanti vai vienkārši gribās pārbaudīt arī, jā, kā publikai šis vai kā tas, kāpēc gribās katreiz kaut ko arī izmēģināt citu? Nu, es atbildēšu laikam, lai pašam būtu interesanti. Pēterim? Nu, man liekas arī, nu, tas ir tā kā dzirdēt arī, ka Gatis dzied. Un, zin kā, viens ir, kad ir reperi, kuri vienkārši dzied, un tu dzirdi, ka viņi dzīvjā nevar nodziedāt, bet šeit mēs tā kā, es redzu, ka Gatis var nodziedāt, ka Gatis var dzīvjā nodziedāt. Un ka tas ir tāds, jā, un nu, viennozīmīgi, ka pašiem ir interesanti. Un vēl joprojām, vēl jau vairāk ir tas, kad man ir ko darīt, tā kā skan ģitāra arī dziesmā sākuma. Nu, tāds, kā tu teici, pats ir akustiskāks variants. Ko vairāk man vajag dziesmas nosaukumus? Kas ir tās tēmas, kas izceltas šādi? O, principā, es centos laikam pieminēt, vairāk apspēlēt kaut kādas tās lietas, kas ir ļoti tipiskas. Un zin kā, tas visi nāk un iet, un lai kurā vietā mēs atrastos, tas ir jāpieņem, kad lietas iet pa apli. Un tāda ir tā dzīve, tā tas rit. Te tu jauns, te tu vec, bet tā tas ir. Tā kā nekas ļoti sarežģīts, jo īstenībā ļoti vienkārši un viegli saprotams. Jā, man liekas, manai paudzē, mūsu paudzē, draugi arī bieži saka, nu kā viņš taču pa mani to dziesmu uzrakstīs, nu ka jūs dziedat droši vien par to, kas ir pazīstams jums un par tām sajūtām, tas tik daudz cilvēks uzrunā, jo mēs tiešām spējam ar to identificēties. Gribētos domāt, ka jūs paši droši vien savā ziņā varbūt jau dzīvojat augusta noskaņās, kad liels koncerts gaidāms, bet cik pilna ir tā vasara, vai ir kaut kādi citi darbi vēl līdz tam augustam, vai tiešām visi spēki un domas ap to? Nu, vismaz man laikam vairāk ir tās domas. Ne, ir kaut kādi koncerti arī pirms tam, bet nu, tas augusts koncerts, 11. augusts, ir pats lielākais tāds, uz ko mēs nu, virzam visu enerģiju. Un man noteikti tas ir būtiskākais, un man ir ko darīt, man jāatcerās vārdi visām dziesmām, kas man ir visgrūtākais uzdevums. Mēs varam aizdot kādu špikeru mašīnu. Jā, ne, starp citu, man būs špikeru mašīna, ko tā kā es atklāju tagad visiem. Ja? Bet tā būs pirmo reizi, un es ceru, ka man viņā nevajadzēs daudz ieskatīt. Bet, jo pirmo reizi arī koncerts esam klājis debesis, svaigā gaisā nosaukums. Jā, tad solo koncerts pirmo reizi. Jā, tas nosaukums svaigā gaisā. Man likās, tur arī varbūt kaut kāds kods ieslēpts pēc Covida, jā, kā mums visiem gribas tā svaigā gaisā. Nu, kaut kur mēs tā apmēram tu domājam, bet mēs negribējam sarežģīt. Nu kā, nu svaigā gaisā? Jā, svaigā gaisā. Labi, svaigā gaisā. Man liekas, tas ļoti. Šorīt talpā, bet mēs esam gatavi dzirdēt. Par to nodziedāšanu dzīvi, jā, tagad mums būs iespēja pārliecināt. No, bet! Labi. Jā, vārds priekš. Melnais mākonis savilcies manu galvu spiež, zemāk, zemāk pie zemes, bet nesūdzos ar vien. Turu taisni, es muguru taisni turpinu iet, pat ja beigas nav tālu, saku vēl mazliet. Antarktīdē jau pušu,
ledus kluči kūst, kamēr zeķis uz balkona manā saulē žūst, kamēr spēlējas augšā ar mūsu likteņiem, varam izmīt pārā jaunu mēs ar riteņiem. Ko vairāk man vajag, kā jumtu virs galvas, daudz tevis man blakam, tik daudz lekļu savus. Lai ir ko mums apēst un lai ir ko mums dzert, brālim durvis ir atvērts. Un mūsu elpas, kā vilcieni nāk, vilcieni iet un virzienā. Nezināmā cilvēki skrien un lai tik tālāk vilcieni nāk. Vilcieni iet, kā tani stāstā, neatvādies, mēs attiksimies. Naudas tirgos visārkans, līknis zemē skrien, bet es pēdējo atdodu stūra ubagiem. Gan jau komēta kāda, drīz mūs apciemos, es tad paņemšu kameru, skats būs atriecošs. Posta Kalifornijā, mežas uguns grēks, bet es iestumju laivu lēnām ezerā. Ņemu pustīnu vienu, to ar ķiršiem, gaidiet atpakaļ mani tikai pirmdien. Ko vairāk man vajag, kā jumtu virs galvas, daudz tevis man blakam. Tik daudz lekļu savus, lai ir ko mums apēst un lai ir ko mums dzert, brālim durvis ir atvērts. Un mūsu elpas, kā vilcieni nāk, vilcieni iet un virzienā. Nezināmā cilvēki skrien un lai tik tālāk. Vilcieni nāk, vilcieni iet, kā tani stāstā, neatvādies, mēs attiksimies. Un mūsu elpas, kā vilcieni nāk, vilcieni iet, un virzienā, nezināmā, cilvēki skrien. Un lai tik tālā, vilcieni nāk, vilcieni, gan izstāstā, neatvādies, mēs satiksimies. Juhu!